Tik tiešām vietām Vidzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un Kurzemes vidienē gaisa temperatūra pazemināsies līdz -1, -2 grādiem. Šobrīd Mērsargā -2 grādi un zāles augstumā daudz vieta arī salna. Un arī man līdzīgi kā tev pa ceļam braucot, ja sākotnēji šita +5 grādi ļoti labi skatos, +3 nav vairs labi, ap 0 pavisam vairs nav labi. Un tad Rīgā bija tieši tas pats, kā tu stāstīji, pie Rīgā bija +1, bet tad pakāpeniski tuvojoties darbam, jau šobrīd Jā, tad neuztraucieties. Tas normāli. Tas ir normāli. Par to, kāda situācija kopumā, tad šorīt Latvijā valdošais lēns līdz mērens mainīgi virzienu vējš, un gaisa temperatūra pat labam svārstās tātad no 0 līdz +1, +2 grādiem valsts lielākajā daļā, bet vietām Kurzemes vidienē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un Vidzemē uz augsnes izveidojusies salna, un tur termometrs sabiņš noslīdējis ap 0, nedaudz zem 0. Diena būs saulaina, bez nokrišņiem, taču valdošais būs visais dzestrs ziemeļu puses vējš. Un vēsāka gaisa temperatūra saglabāsies Kurzemes piekrastē, tāpat arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra no +12 līdz +14 grādiem, bet citviet gan gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs +15, +18.